kopā ar teritorijas izvērtēšanas žūriju, kas cītīgi staigāja pa visām teritorijām, ir nolēmusi, kā tad katrā teritorijā izskatās un veicas. Kas tad bija vērtēšanas kritērija? Tie bija ļoti dažādi, sākot no vārtiem, kā mēs varējām ieiet, uzzinot, kas tas ir par klubu. Visīpašāk vērtējām šīs koka konstrukcijas, meklējām nagliņas un vispriecīgākie bijām neatrast tās. Un, protams, arī bērnu drošība bioloģiskajām bedrēm, pāri šie pārklāji, vāki, ugunskura malciņu sausība un tā tālāk. Kas bija biežāk pieļautās kļūdas? Nu, ko mēs ievērojam, tas bija, kad aizvien vairāk parādījušās ir skrūves un dažādas tādas dzelzs daļas un mazāk striķu. Un tas ir tāds kaut kāds trūkums, jā. Un varētu to pat nosaukt par kļūdu. Tev bija tāds īpašs aparāts. Ko tu tur mērīji? Nu, tas bija tāds mērāmais gan koku apkārtmērs, gan arī to varēja nomērīt, vai ir uzlādēti telefoni, piemēram, teltīs. Un tas jau liek, tāda aizdomas radās, kur viņi uzlādē tos telefonus. Vai ir aizdomas par powerbank kontrabandu? Nu, viena no iespējām, jā. Kaut kā te iefiltrējās, jā, tā elektrība. Kas bija lielākais pārsteigums? Pārsteigums bija sporta aktivitātes, šīs zaļie spēļu laukumi, spēka vingrinājumus, bumbu spēles, mērķī mešanas atrakcijas. Ļoti aktīvas nodarbības bija, jā. Ko tu ieteiktu katram klubam, ja viņi grib izcīnīt šo izcilības balvu? Kas viņiem būtu vajadzīgs? Nu, pats svarīgākais ir ievērot šo siešanas mākslu vai konstrukciju siešanu. Tas ir pats svarīgākais. Un, protams, arī drošību. Mēs novērojam, ka tas, nu, kas drošības jautājums bija šīs bioloģiskās bedres, kurām nebija vāku. Tas būtu tas viens no svarīgiem momentiem. Bet man ļoti pārsteidz tas, ka klubi, salīdzinoši ar iepriekšējo gadu, ir ļoti centušies un tiešām ir parūpējušies, lai bērniem būtu droši, interesanti, aizraujoši un tiešām kokus nākošu gadu droši vien vajadzēs vēl vairāk. Kā tev garšoja pankūkas? Nu, man pankūkas vispār negaršo, bet tas bija garšīgs. Uldi, tev arī bija kāds interesants mērinstruments. Ko tad tu mērīji? Jā, tas ir īpašs skeneris, kurš meklē un atrod dažādus našķus saldumus. Piemēram, čipšus, dažādas končas, šokolādītes. Jā, tāds. Un kā tu teiktu, apmēram cik kilogramos tonnās mēs varētu izvērtēt, kas notiek nomads teritorijā? Jā, es šeit domāju, ka mēs varētu pielietot pavisam citas mērvienības. Jā, tas būs. Mums precīzi aprēķini tiek veikti.